Re, viss ēters ir te! Ir 29. jūlijs, un tieši šodien jaunās skaņās pie klausītājiem nonāk dziesma, kas savulaik bija un joprojām ir spoža pērle populārajā mūzikā. Runa ir par grupas Odis dziesmu Hei mazā. Šoreiz dziesmā apvienojušies grupas Odis basģitārists un dziesmas autors Andris Lūkins un arī grupa Rockenberries ar solistu Oskaru Milleru. Priekšplānā šorīt viņi kopā arī ar Mārtiņu Sliedu un Jāni Narbuti ir pie mums rīt panorāmā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Nu, noteikti jau viss sāks ar ideju, kā tad ir šādu vecāku, senāku, labi zināmu dziesmu ieskaņot jaunās skaņās. Kam tā ideja pieder? Nu, es domāju, ka pašā sākumā jau mūsdienās ir ļoti populāri, kad paņem vecāku dziesmu un uztais jaunās skaņās. Tāpēc man liekas, ka mēs ar Andri tomēr arī esam ģimenes locekļi. Jā. Tā sanāk tagad ir dācies. Un, es vienmēr arī sakoju līdz visai šai mūzikai, tam kultam, kas ir bijis Odis. Un man ir ļoti gribējies vienmēr izpildīt kādu Odis gabalu, tā kā tas ir no tā visu nācis. Kad augi, tad jau šī dziesma bija savas slavas virsotnes noteikti sasniegusi. Tajā laikā šī dziesma, kā tev skanēja, vai kāda cita Odis dziesma vispār? Nu, kas bija tas, kas raksturoja to mūziku tajā laikā? Es, man liekas, vairāk Odis iepazina ar radio. Okay. Jā, un, bet šī dziesma arī, tā kā Andris arī pats piedāvāja, un man liekas, ka šī ir kaut kas jauns un svaigāks, jo daudz ir izpildījuši arī radio, tāpēc man liekas, ka šis bija tas gabals, ko mēs gribējām parādīt jaunās skaņās. Andri, šī dziesma tiešām jaunās skaņās, vai viņa nav zaudējusi vēseli? Kā jums šķiet? Es nedomāju, mēs centāmies paturēt tos elementus, kas man liekas svarīgi, tur basa partija, harmonijas, ritmas un tā tālāk. Protams, tas bija milzīgs izaicinājums man kaut ko tādu darīt. Paldies Rockenberriem, kad teiksim, piedāvāja un tādu iespēju piedalīties ierakstu procesā un arī video filmēšanā. Bet es domāju, ka tajā laikā bija pilnīgi cita domāšana un uztvere. Un šodien atkal pilnīgi citādāk viss ir. Tas bija izaicinājums priekš manis noteikti. Bet viņi ir aktuāli vēl arī šodien? Es domāju, jā, mēs mēģinājām šī tekstu piepucēt, pieslīpēt arī. Bet es gribēju jautāt, ka tas jaunais ir tas teksts vai kaut kas vēl? Kas ir ielikts no jaunā? Aranži ir jauna, bišķiņ teksts arī ir pamainīts, lai tas būtu nedaudz pielāgots mūsdienām. Un, nedaudz, bet drusi. Nedaudz. Bet kā interesanti minēja arī ģimenes saites, jo saistā ir plāns arī kādu citu Odis dziesmu jaunās vēsmās, jaunās skaņās. Jā. Nu, es ar Arni Nemedni vakar runāju un plāns ir kaut kādā veidā iesaistīt arī pārējos, teiksim, nākošajos projektos, nākošajās dziesmās. Šis bija vairāk tā kā tāds eksperimentāls variants. Mēs strādājot kopā sapratām, ka īstenībā diezgan labi mums tas strādā Rockenberries, tas aranžējums uz Odis Dairadi. Un mēs īstenībā domājam neapstāties tikai ar vienu dziesmu. Un, kur varētu būt nākamā? To mēs tā uz citiem nepateiksim. Mums ir pāris idejas, protams. Jā. Bet vismaz kādas 3-4 dziesmas noteikti plānojam uz priekšu jau, kā varētu arī uztaisīt tādās Rockenberries vairāk skaņās. Tad jau skatīsimies. Vispār jau tas nedaudz jau tā kā izskatās pēc koncertu programmas. Izskatās, ka varētu būt koncertu programma. iespējams ir vēl kādu Odis orģinālu dalību. Tam Odis un Rockenberries tūri pa visu Latviju. Nu, skatīsimies. Plānā ir. Redzēsim, kā mums viss izdosies. Tā kā. Rockenberries, jūs esat tādi jauni, teiksim tā. Paldies. Odis to savu... Pieredzes bagāti. Ir vērts, jā. Nē, pieredzes bagāti. Kas jums visiem ir kopīgs? Es domāju, noteikti tā mūzika kā tāda, domāšana, uztvere, mūzikas uztvere, kaut kā tā. Enerģija. Enerģija, joprojām. Joprojām vēl ir enerģija, jā. Klau, man šķiet, ka mēs esam gatavi dzirdēt, kā tad tas eksperiments, kā Andris teica, ir sanācis, un lai arī to klausītāji dzird. Lūdzu. Paldies. Kandē tu aizvēri loku, hei, teici man ne. Par vēlu tu sāki slēpt savas acis, kad nācu nolaupīt nakti. Man ir tev pa
pats. Ne tu tuvāk, ne tu tālāk, tu te pat vai ne? Tu ēna, tu ēna, tu jēdē. Ne tu tuvāk, ne tu tālāk, tu te pat vai ne? Tu ēna, tu ēna, šo naktī es dodu tev. Pleciem, tev lēni vīst mēnes gaisma. Hei, tuvāk man nāc. Vēl tuvāk pār tavām lūpām un rokām. Es jūtu sirds prātu jauns. Atik tev pāri lūpā, tu man pretī nāc. Uzkārstām jūtāmi mani sauc. Ne tu tuvāk, ne tu tālāk, tu te pat vai ne? Tu ēna, tu ēna, tu jēdē. Ne tu tuvāk, ne tu tālāk, tu te pat vai ne? Tu ēna, tu ēna. Ne tu tuvāk, ne tu tālāk. Paldies! Ko tiešām grupa Odīs, Rockenberries apvienojušies. Nu, mēs tiešām ceram uz to tūri. Ja? Jā, noteikti. Es būšu pirmajā.